Tas ir tipisks Salmaņa darbs tādā ziņā, ka viņš viņam ienāca prātā diezgan sen, bet viņš neredzēja jēgu, lai tādu taisītu, un tā arī neuztaisīja viņu. Ja sākumā vienkārši gribējās uztaisīt parodiju par to, kas bija modē to laiku. Tā bija trīsdimensija animācija, kur nu, paņem kaut kādu smuku objektu un groziņu ekrānā, un viņš tā mainās. Un izskatās ļoti labi. Man gribējās uztaisīt kaut ko tādu analogiem līdzekļiem, bet nu, tā kā vienkārši ņirgāties man negribējās, tad es viņu neuztaisīju. Bet tad vienā brīdī es sapratu, kādu skaņu es tur gribu klāt, un tā skaņa to darbu arī padarīja jau pavisam savādāku. Vismaz manā uztverē viņš jau ir kļuvis diezgan vērtīgs. Un par ko viņš ir? Nu viens... Aizbrauc uz Oslo, apskatīties Munku. Munks bija ciet, bet nu viņš ir visos viņa muzejos, tad vienā muzejā bija viena no kliedzienu versijām. Un tā kā ieietai zālē, un tur tas Munks visur ir, un pašā vidū stāv tas kliedziens. Biezā zelta rāmī, aiz bieza stikla. Bet nu īstenībā tā kā vienkārši normāla dārga glezna starp citām gleznām. Un man tas likās tik kliedzoši. Nu, kad tu skaties, viņi pilnīgi jūt, ka tas kliedziens tur notiek. Varbūt sākumā viņš bija iecerās par kaut ko pilnīgi citu, bet šobrīd tā glezna kliedz par to, ka viņi ir viena no visām pārējām gleznām un atrodās vietā, kurai droši vien viņi netika paredzēti nemaz. Nu, jā, nu, protams, nav jau grūti to visu arī pavilkt uz teikt, plašāku kontekstu un nezinu, cilvēka kondīciju kopumā, bet nu, paskaties bišķiņ ilgāk to darbu un sajūtīs, cik viņš ir briesmīgs.